Es vienkārši negribu vairāk tur strādāt. Es pie tiem bagātniekiem jau vienkārši ir apnicis. Bet, nu, vakar bija vienkārši piesmīgā diena. Kā tev liekas? Tu vispār zini, jau par dzīvokli ir jāsmaksā. Tā, šomēnes, šodien vienkārši atnāks saimnieks. Vispār, zini, jau tu, cik mums jāmaksā par siltumu šomēnes. Dzirdi? Kaut ko, Ralf, dzirdēji? Ralf, tu dzirdi mani, es ar tevi runāju. Blenders ļaus. Jā, es tuļņām teikšu, man jau 10 minūtes, mēs te prognām. Nē, es tev nejautāju, vai tev ir kaut kas, es tev jautāju, vai tu zini to, ka par dzīvokli jāsmaksā? Jā, 10 minūtes, tuļņām nāku. Es tev nejautāju, lai tu man nāc kaut kur līdzi. Jā, man bišu pabeigt 10 minūtes. Tu vismaz istabu varēji sakārtot, lai nav mani katru reizi pēc nakts mērķi. Ko sakārt, kur ir bērdes? Var beigt uzbēsties visu laiku ar saviem klačām, ļurkstēt visu. Kādā klačā mēs? Nebizdīšu pārbu un nākšu. Nu kā, kas tas ir? Kas tie pa papīrēm šitā? Kāpēc viņi te mētājās? Nu, ir tādi dokumenti, ko viņi spēr. Jā, kāpēc viņi ir pa grīdu izmētāt? Man traucē, piedod. Tu vispār dzirdi, ko es tev kādreiz saku? Kas tāds par tabutēm? Tu lieto kaut kādas tabutes? Gribu zināt, kas tev kāds par zālēm, ko tu lieto? Tas tev tā normāli? Pret vēdri sāpē. Jā. Ņem. Cienājies. Es negribu nekādu sīķi. Kas tās ir pa tabletēm? Vispār. Kas tu nozēji? Kāpēc tu tik sūdīgi izskaties? Kas ar tevi? Es ieskrēju darbā sienā, bet skat. To paplāti. Man vajadzēja samaksāt. Nu, man vajadzēja samaksāt vēl pēc tam par tām glāzēm, un tāpēc man nepietiek tā nauda. Tu vari man iedot, es nezinu, kaut kādu siļķi, jā, tu vari nopirkt. Tu nevari iedot man naudu dzīvoklim. Izvēl savas acis no tirsas vienreiz un saprot vispār, kas notiek. Baigā naudas spēlītāji atradusies. Es vienkārši, es nezinu, nu pārklāties lūdzu, nu. Nu? Nu, labi, ja tu negribi klausīties, tad tu vari vienkārši iet ārā. Ārā? Labi, iet ārā.